jautājums saistībā ar Juli Krūmiņu, un viens no tiem ir, vai jūs plānojat vērsties tiesā pret Juli Krūmiņu saistībā ar to, kā publiski viņš jūs ir nosaucis par tādu? Nu jā, nu tur viņam zināmas problēmas ir, jo nu, es netieku pat apsūdzēts par zācību. Jā. Ja Julijs Krūmiņš piedalījās Ventspils naftas privatizācijā, nu ne personīgi, bet viņa firma Mantes, ja viņš šajā procesā kaut ko nozaga, nu tad viņš ir vainīgs. Tad viņam vajag iet uz reku pie saviem draugiem uz knābu. Teikt, es esmu vainīgs, es nozagu, bet tai procesā, kas mani zināms, neviens neko nav nozadzis. Šādi te tukši paziņojumi, tie vienkārši, lai skaļi skanētu. Jāvērtē, tas, lai vērtē, jā. Nu, tas, ka es nedasmojis, tas ir kāmena baznīcā, bet nu, muti palaiši, nu. Jā, nu redzēsim, es, lai vēl parunā, tad jau redzēsim, lai parunā.